gan smaidami kreis uzaustot saulei. Un kāpēc dvēsele skumst tad, kad tariet? Kādēļ gan jālaužas ir mums durvis aizslēgtās? Bet, kad tās atvērtas tiek, baidāmies iet. Kādēļ tā notiek, ka mēs bieži neredzam? Likteņa zīmes, kas ceļu rāda mums. Kādēļ tik bieži mēs tā garām aizejam? Laimē, kas paliek, kā neteikts jautājums mums sirdī. Kas gan mums vēlēties liek visu, ko nevar? Tas, kas ir atļauts, kad sen izliekas liekas. Veiksme šķiet vairāk ar vien tiek citiem dāvināts. Bet kas tiek pašam, tas jau tikai tāds niecs. Kādēļ tā notiek, ka mēs bieži neredzam? Likteņa zīmes, kas ceļu rāda mums. Kādēļ tik bieži mēs tā garām aizejam? Laimē, kas paliek, kā neteikts jautājums mums sirdī. Kādēļ tā notiek, ka mēs bieži neredzam? Likteņa zīmes, kas ceļu rāda mums. Kādēļ tik bieži mēs tā garām aizejam? Laimē, kas paldies.